Re, viss ēters ir te! Labrīt, šorīt valsts rietumos mākoņi ir vairāk, un Kurzemes rietumu piekrastei tuvojas arī liedus mākoņi, bet citviet gan ar mākoņiem spīd saule, un šobrīd gaisa temperatūra no plus 13 līdz plus 17 grādiem. Rīgā, Rīgas apkaimē gaisa temperatūra sasniegusi plus 20 grādus, un arī Kurzemes rietumu piekrastei silts rīts plus 21 plus 22. Diena ir gaidāma karsta, valsts lielākajā daļā gaisa temperatūra paaugstināsies līdz plus 27 plus 32 grādiem. Kurzemes rietumu piekrastei un arī Vidzemes piekrastē gaisa temperatūra no plus 23 līdz plus 26 grādiem. Un dienas laikā vairāk mākoņu būs valsts rietumos, kur ir gaidāms arī īslaicīgs lietus un iespējams pērkona negaiss. Valdošais būs mērens dienvidu austrumu vējš, kas brīžiem gan pastiprināsies brāzmās līdz 11 metriem sekundē. Kurzemē vējš iegriezīsies no ziemeļiem. Par laikapstākļiem Rīgā, tad Rīgā rīts ir silts, šobrīd gaisa temperatūra plus 20 grādiem, dienā tā paaugstināsies līdz plus 31. Ja dienas pirmajā pusē vēl pa kādam mākonim, tad dienas gaitā debesis skaidrosies, spoži spīdēs saule un diena gaidām.